자, 여기다 넣으니까 자, 그렇죠. 또 Dāmas un kungi, tauta ir jāredz savi varoņi. Скучно и грустно, и некому руку подать. Минуту тяжелой душевной невзгоды, страдания, что вечно и напрасно страдать. А годы проходят все лучшие годы. Robežas, kurās cilvēki ir iekļāvušies, ja? Un tikai tad sāksim mašīnu kurināt. No sākuma mēs, veču mums tosols jau ir noliec vai vēl ne? Jau noliec, jā, tai mašīnai tosols? Es te nezinu. Varbūt jums ir iekšā ir kaut kas cits. Pagaidīsim, burtiski pagaidīsim. Un es jums dotu konsultāciju. Cilvēki ir piedalīsies totalizatorā un mēs redzēsim tāds laiks. Thank you.
11. Nu, ko aplausi jūs ovācijas? Šis te vācu sekenhens noturēja minūti un 14 sekundes. Nu, un skatāmies rezultātu. Jā, 56 laimīgajam un pārējā summa aiziet bērnu namam, jo klaidoņi, klaidoņi nevis ņem, bet atdod. Tuvākais rezultāts, skatīsimies. Bija minūte 14? Minūte 14 bija, jā? Mums bija minūte 14, minūte 14 mums bija, un tuvākais rezultāts minūtē 14 ir. Nu, kam ir? Vēl. Kam vēl ir tuvākais rezultāts minūte 14? Skatāties savus kuponus. Savus kuponus skatāties. Hei, vīri! Minūte 3 sitien. Tā, sitien, bet visi bija Ой! Да, хорошо звучит. Первый удар. Класс у машины, сыграли лабы. Иди. Ой! Вау! Трешай! Yes. Лабы, аплодисменты. Так, едем дальше, дальше. Давай, давай. Три! Trīs! Un vēl viena reize! Vēl viena reize! Un šitā! Vai kursē? Cik to es nesapratu? Ai!